Sagaidot Latvijas simtgadi, Madonā tapusi inovatīva un informatīva bagāta interaktīvā spēle, kas kopā ar Madonas novada simbolu gaili, jautājumu un atbilžu veidā ļauj pārbaudīt savas zināšanas par Madonas novadu un apgūt daudz jauna. Šobrīd klajā laista 30 komplekti, kuru tapšanā līdz ar idejas autoriem biedrība Aronas Pīlādzes aktīvi līdzdarbojušies visu 14 novada pagastu ļaudis un gandarījums par paveikto ir neizmērojams. Tā visa apjoma, kas šajā spēlē ir iekšā par Madonas novadu, kas līdz šim nekas tāds nav bijis un cik tā ir vienreizēja iespēja gan pagastiem, pilsētai arī, es domāju, gan tāds prezentācijas materiāls ļoti labs un arī mēs paši pagastā, tā kā teidojot šos jautājumus, ko vajadzēja iesniegt, tā bija tāda, jāsaka, ļoti laba arī pieredze mums pašiem, jo sanāk kopā un tad patiesībā to savu pagastu arī izzināt. Šādi, iesaistot bibliotēkas, kultūras darbiniekus, skolas un jauniešu centrus apzināts un piecās tēmās apkopots visa Madonas novada kultūrvēsturiskais mantojums, dabas unikalitāte un personības, kas devušas nozīmīgu ieguldījumu novada vēstures līkločos. Zem tēmas vēsture, tur ir pagasta pilsētas vēstures, tādas lietas iekšā par cilvēkiem. Nu, sportisti tur ir gan mūziku saistīti cilvēki, gan pašdarbnieki, gan rakstnieki, mākslinieki, nu, kas jau mums, ar ko mēs lepojamies. Tad, principā, tas ir tāds ļoti līdzīgs prototips spēlē Latvija? Nu, jā, tie jautājumi un atbildes ir, bet... Nu, tā kā tā doma tāda, ka aptvert visu novadu, bet tās dažas lietas, ko mēs esam jauni ieviesuši tā kā no savas puses, tur ir noteikumos tie spēles varianti. 176 kartītes, 880 jautājumi, ekoloģiski koka kauliņa Alfrēdiņa, kartes un spēles zibatmiņā, un tas viss daļēji pat paši rokām darināts. Jau iepriekš Aronas Pīlādzes radījis vairākas spēles, un arī šī ideja kaldināt ar lielu deksmi, entuziasmu un atbildības sajūtu, aicinot tik vienu madonieti būt aktīvam un sajusties piederīgam savam novadam. Kā uzsver projekta iniciatora Iveta Kaparkalēja, atbalsts spēles ideja nav saņemts vien no viena pagasta, taču pateicoties Madonas muzeja atsaucībai, arī šī problēma tika atrisināta. Redzot to informāciju, kas nāk no pagastiem, kādas tur ir iekšā tās visas lietas, es sapratu, ka es nevaru laist to spēli tā kā par Madonas novadu, ja nav visu pagastu. Un kopīgiem spēkiem, nu vēl iesaistot dažus citus cilvēkus no tā pagasta, mēs tikām ar to visu galā. Un ir visi 14 pagasti iekšā. Spēle tapusi ar Latvijas kultūras ministrijas un nodibinājuma Valmieras novada fonds finansiālo atbalstu. Kā atklāja projekta īstenotāji jau iepriekš mēģināt startēt arī kultūrkapitāla fonda simtgades projektos, taču lielās konkurences dēļ neveiksmīgi, tādēļ jo īpaši prieks, ka šoreiz idejai saskatīts potenciāls. Ja viens projekts to nav iedevis finansiālo atbalstu, tad vismaz otrā projektā mēs to esam darījuši un īstenībā tas ir viss izdarīts kā ar uzviju, un es domāju, ka šī spēle ir ļoti liels ieguldījums ne tikai Madonas novada pieaugušajiem, bet jauniešiem un arī tādiem mazākiem, kas ir no pirmskolas vecuma, kas māk lasīt un spēlēt šo spēli, gan arī tādi skolā no vecuma bērni, kas to varēs izmantot un pielot to tikdienas savās aktivitātēs. Projekta ietveros tapuši 30 spēles komplekti, kuri svinīgā prezentācijas pasākumā tika dāvināti spēles līdzautoriem, atbalstītājiem un novada pagastiem. No šodienas katrā Madonas novada pagastā šī spēle ir pieejama. Doma sākumā bija, ka tajos pagastos, kur ir jauniešu centri, kad tā spēle atrodas tur, un kuros nav, tad tā varētu būt biblioteka. Nu, katrā pagastā ir viņiem jāizdomā, kur viņu tie cilvēki vairāk pulcējas, un līdz ar to arī tajā vietā tā spēle varētu būt. Kaut spēle gailis ganos vien tikko kā nākusi klajā, tā paspējusi jau piesaistīt neparedzēti lielu sabiedrības interesi, tādēļ jau šobrīd Aronas Pīlādzim tiek ieteikts meklēt arvien jaunas iespējas, projektus vai sadarbības partnerus spēles atkārtotai izdošanai.